Džokers pirmais cipars – 6, otrais – 6, trešais – 7, ceturtais – 2, piektais – 3 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis – 7. Papildu spēlē Džokers, laimējuši kuponu numuru cipari – 6, 6, 7, 2, 3, 7. Kā nākamā šovakar Latlato 5 no 35 izloze. Vai jūs dzirdējāt un redzējāt, kas šeit notika aizvadītajā sestdienā? Kādam spēlētājam izdevās uzminēt visus 5 Latlato skaitļus un laimēt vairāk nekā 162 000 eiro. Wow, nu tas ir ritīgi super. Es esmu, piemēram, ļoti priecīgs. Un vēl jau vairāk tieši tāpēc, ka biļete tika iegādāta manā dzimtajā galā, manā reģionā, kas ir Latgales pusē. Un būsim vēl precīzāki – Viļānos. Tai, ka broļi no sirds tevi apsveica, lai tevis veiksmi pavada toļok. Tiešām lieliska ziņa, bet ja tas kādam izdosies arī šovakar? Nu, tad arī viņu mēs varēsim šajā vakarā sveikt ar laimētu Latlato 5 no 35 uzkrājumu. Un tie ir 30 000 eiro. Manuprāt, arī ļoti superīgs laimests. Vairāk kā labs. Un vēl jau var sakrist arī papildu skaitlis. Ja tā notiks, tad laimestam tiks pieskaitīti vēl 100 000 eiro. Un laimests, ko mēs saucam par lielo laimestu, var sasniegt 130 000 eiro? Wow! Nu tas gan ir riktīgi labais. Latlato 5 no 35 pirmais skaitlis ir 6, otrais 16, trešais 27, ceturtais 9, piektais 31. Šīs dienas Latlato 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi. 6, 9, 16, 27 un 31. Un papildu skaitlis šovakar ir 7. Un nu pienākusi kārta Džokers 7 izlozē. Nu, ja jau Džokers 7, tad jāsalīdzina būs 7 ciparu kombinācija. Svarīgi, lai pēc iespējas vairāk sakrīt cipari no beigām. Jo vairāk, jo vērtīgāks laimests. Pareizi? Tieši tā. Jo vairāk, jo vērtīgāks laimests. Un ja sakrīt visi 7... Tad tiek laimēts lielākais Džokers 7 laimests, kas ir 750 000 eiro. Jūs vispār spējat to aptvert? Džokers 7 pirmais cipars ir 6, otrais 8, trešais 9, ceturtais 5, piektais 0, sestais 8 un septītais 0. Papildu spēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kuponu numuru cipari 6, 8, 9, 5, 0, 8, 0. Un nu klāt ir brīdis, kad mēs uzzināsim, kāda šovakar ir veicies mūsu izložu dalībniekiem. Jūs uzmanībai izlozes rezultāti un lielais laimests uz nākamo izlozi. Un tagad uzmanību visiem papildu spēles bagāts dalībniekiem. Super nosaukums momentu loterijai. Bagāts. Papildu spēle. Nu tad tas nozīmē, ka šeit nelaimējusi biļete var atnest kādu vērtīgu laimestu. Ideāli. Cik biļetes šonedēļ bija piereģistrētas? Šodienas izlozē bija piereģistrētas 11 401 nelaimējusi bagāts biļete. Nu, tūdaļ es nosaukšu laimētājus. 500 eiro šodien laimē Māris Ramanis un Mārīte Vuškāne, savukārt pie 1000 eiro tiek Ingrīda Skutele, Janīna Jomante un Digna Dakstiņa. Vai esat gatavi šī vakara Viking Loto izlozei? Ja jau liela starptautiska loterija, man atkal būs iespēja nosaukt miljonos mērām uzkrājumu prognozi. Ja otro reizi šovakar, man patīk šis darbs. Un tātad par uzminētiem 6 skaitļiem un Viking skaitli? Paga, nesteidzini mani. Es ļoti labi zinu, kas man ir jāsaka. Par uzminētiem 6 skaitļiem un Viking skaitli šovakar var laimēt 3 000 000 eiro. Un tagad sākam šī vakara Viking Loto izlozi.
Pirmais skaitlis – 30. Otrais skaitlis ir 46. Trešais skaitlis – 37. Ceturtais skaitlis – 41. Piektais skaitlis – 9. Un sestais skaitlis – 44. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 2. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi – 9, 30, 37, 41, 44, 46 un Viking skaitlis – 2. Uz tikšanos nākamajā izlozē!